Agrāk uzņēmumam Latvijas gāze piederēja faktiski visa dabasgāzes saimniecība Latvijā, taču Eiropas Savienības prasības lika to sadalīt. Gāzes pārvades sistēma un Inčukalna dabasgāzes krātuve bija jānodala pilnībā, un pārvades un krātuves operātori Connexus Baltic Grid kontrola paketi pakāpeniski iegādājās valsts kompānija Augstsprieguma tīkls. Savukārt gāzes sadales sistēma, kas gāzi nogādā līdz katram mājoklim, palika Latvijas gāzes īpašumā un tika nodota jaunam meitas uzņēmumam ar nosaukumu GASO. Latvijas televīzijai zināms, ka pēc nodalīšanas par ietekmi GASO nopietni interesējās valsts kompānija Latvenergo. Uzņēmumam bijušas jau detalizētas sarunas ar vienu no Latvijas gāzes akcionāriem par daļu iegādi. Tālaik ekonomikas ministrs Ralfs Nemīro apstiprina, ka iespēja Latvenergo iegādāties sadales sistēmu caur Latvijas gāzi tikusi apsvērta. Tomēr bijuši vairāki pretargumenti, kādēļ beigās darījums nav noticis. Piemēram, prognozes par gāzes patēriņa mazināšanos, kā arī tas, ka Latvenergo būtu kļuvis par Latvijas gāzes akcionāru līdzās Gazprom. Gāzes tirgus ir nevis ar augšupējošu tendenci, bet ar sarūkošu tendenci. Otra lieta, vai Latvijas valstī ir jāpiedalās gāzes tirdzniecības uzņēmuma kapitāla daļa pirkšanā. To apstākļu kopums lika skatīties šo jautājumu diezgan negatīvi. Krievijas karš pret Ukrainu situāciju Latvijas gāzē ir būtiski mainījis. Lai gan sankcijas Latvijas gāzi tieši neskar, pagājušajā gadā Saeimas pieņemtās izmaiņas Nacionālās drošības likumā aizliedz Krievijas akcionāriem pārvaldīt nacionālajai drošībai nozīmīgas komercsabiedrības, kāda ir GASO. Līdz ar to lielākais īpašnieks Gazprom nevar balsot Latvijas gāzes akcionāru sapulcēs, kamēr tās īpašumā ir GASO. Latvijas televīzijai zināms, ka pirms vairākiem mēnešiem Latvijas gāze kā potenciālu pircēju uzrunājas arī Latvenergo. Ekonomikas ministri apstiprina, ka diskusijas par iespēju Latvenergo iegādāties GASO pērn ir bijušas. Viņas prāt šādam solim būtu vairāk ieguvumu. Mēs arī esam diskutējuši vēl tajā laikā, kad arī enerģētika bija ekonomikas ministrijas kompetencē, ka šī te līdzdalība vai iespēja ietekmēt šo infrastruktūras attīstību būtu ļoti izdevīga taisa brīžos, kad ir jāpieņem lēmumu par izmaiņām. Jo noteikti, ka valsts pusē tie redzējums, kā attīstīt šo infrastruktūru, ir iespējams mazliet atšķirīgs, kā tikai biznesa atbalstīt lēmumu. Nekāds konkrēts uzdevums Latvenergo no ekonomikas ministrijas kā kapitāla daļu turētājs gan nav dots. Tomēr Indriksone norāda, ka uzņēmums pats var izsvērt vai GASO iegādāties. Vienlaiks viņu uzsver, ka lēmums, kam GASO pārdot, ir Latvijas gāzes ziņā. Mēs jau cerējām, ka kaut kad martā būs kaut kāds rezultāts jau zināms. Nu, šobrīd manā rīcībā nav informācija par rezultātiem. Noteikti, ja arī būs kāds pircējs, tad viņam būs jānāk pēc atļaujas uz ministru kabinetu iegūt līdzdalību Nacionālajā drošībai nozīmīgā kapitāla sabiedrībā, tad mēs droši arī uzzināsim, ja būs kaut kāds rezultāts. Latvijas gāze šonedēļ paziņoja, ka uzrunāt esot vairāki potenciāli investori, kas tagad iesūta konkrētus piedāvājumus. Šobrīd tiek saņemti potenciālo investoru saistošie piedāvājumi. Pēc šī posma noslēgšanās tiks veikta saņemto piedāvājumu analīze un priekšlikuma izstrāde. Paredzēts, ka priekšlikums par investoru izvēli GASO pārdošanas procesa noslēdzošajā posmā tiks iesniegts izvērtēšanai Latvijas gāzes padomē šā gada aprīļa mēneša ietvaros. Latvijas gāzes padomes priekšsēdētāja vietnieks Juris Savickis stāsta, ka izvēlē svarīgs kritērijs būs cena, tomēr ne tikai. Piemēram, jaunajam īpašniekam būs jāatbilst likumu prasībām. Es domāju, ka tas būs tāds komplekss lēmums. Cena viens no galvenajiem jautājumiem, bet būs arī papildus kaut kādi kritērija, un tad padomē būs jālēmj. Par kādu cenu šeit varētu būt runa? Tie ir 10 miljoni, 100 miljoni? Par kādiem 10 miljoniem es runāju? Nē, protams, ka daudz dārgāk izstāvēt. Tātāk infrastruktūra. Nu, tad es domāju, kad notiks darījums, tad jūs uzzināsiet. 100 miljoni. Nē, nu es nezinu, mēram. Nu, man negribētu tos teikt, es ļoti atvainojos. Labāk pagaidīsim kādu brītiņu. Vai saistošo piedāvājumu iesniedzis arī Latvenergo, iesaistītās puses nekomentē. Latvijas gāze rakstiskā atbildē uzsvēra, ka informācija ir konfidenciāla.
Latvijas elektroenerģētiķu un energo būvnieku asociācijas izpilddirektors Gunārs Valdmans uzskata, ka gaso infrastruktūra ir pietiekami nozīmīga, lai valsts tās iegādi izsvērtu. Ja politiķi tiešām lemtu par labu gāzes sadales sistēmas iegādai, darīt to caur Latvenergo, viņaprāt, būtu loģiski. Tā sinerģija būtiskākā tieši Latvenergo un Gaso gadījumā būtu tas, ka uzņēmumiem ir šīs te klientu apkalpošanas platformas, kas palīdz strādāt ar tiem diezgan optimizētā veidā un tātad arī efektīvi apkalpot arī nelielos klientus, kas ir ļoti būtisks jautājums. Tikmēr klimatu un enerģētikas ministrs Raimonds Čudars norāda, ka arī bez gaso daļu pirkšanas valstī ir rīki, kā savas intereses nodrošināt. Viņaprāt, drošības riski pārdošanas procesā ir mazi, jo gaso ir regulēts uzņēmums ar daudziem ierobežojumiem. Šobrīd ir pavisam skaidri un konkrēti noteikumi, kā šo kritisko infrastruktūru jāizmanto, kādi ir šīs infrastruktūras turētāji pienākumi, un, protams, mēs šobrīd runājam par pavisam regulētu vidi, nevis par brīvu tirgu. Protams, ka šīs gaso infrastruktūras turēšana var notikt arī nosacīti uzņēmējdarbības vidē un no uzņēmējiem, kas to vēlas darīt, atkārtojot situāciju, ka šis gaso uzņēmums ir regulēts un pārbaudāms nepārtraukti. Čudars arī uzsver, ka nacionālajai drošībai nozīmīgs komercsabiedrības status dod iespēju valdībai nepieļaut situāciju, ka gaso nonāktu Latvijai nedraudzīgu uzņēmumu rokās.